augstajās dienās īpaši intensīvi apkurino telpas, aizdegusies Vidrižu pamatskolas kurto sēka un iespējams ugunsgrēks izcēlies uzkarstot skursenim pārāk to izvietotajām jumta koka konstrukcijām. Negadījuma laikā neviens skolēns no blakus esošās skolas nav bijis tūmā un piesaistot 5 glābēju komandas no tuvējām pilsētām, ugunsgrēki izdevies nodzēst pāris stundu laikā. Sadūmojumu kurtos telpās ap 9 no rīta pamanītās darbinieki uzreiz izsauca glābējus. Palīgā divām Limbažu ugunsdzēsēju vienībām uz negadījumu vietu devās arī glābēji no Cēsīm, Siguldas un Saulkrastiem. Sākotnēji dzēšanas darbi kavējušies, jo nav izdevies noteikt ugunsperēkļa atrašanās vietu, tāpēc glābējiem nācies uzlaust jumta metāla apšuvumu. Bet ir skaidrs, kā tieši tas izcēlās? Tātad no skursteņa. Karstums tātad pārsegumā ir bijis koka konstrukcija sāk uzgruzdēt, tātad kokas pāris, tātad nu, šai konstrukcijas risinājums tātad pie būvniecības ir drusciņi pat tūk tas ir bijis, vai nu izolācija drusciņi ir kā sacīt pabojājusies ap skursenu. Kurtu sēka eksploatācijā nodot jau 80. Gados un kopš tā laika tajā regulāri veikts ugunsdrošības pārbaudes. Ugunsdzēsēji tagad noskaidro, kā ugunsgrēks varēja izcelties un jau pieņemts lēmums skursteņa tūmā esošās kokas pāris aizstāt ar metāla konstrukcijām. Par spīti sapostītajam jumtam kurtu jau atsāk uz darbu un piegādā siltumu gan sporta zālē, gan blakus esošai Vidrīšu pamatskolai.